No vēža nomirs mans tēvs, tēva māsa Anniņa, tēva mamma, mana māsa, un tagad vēzis ir man. Man tētis un māsa nomira 45 gados. Māsa nesagaido 45 gadu vecumu. Man šogad apritēja 45. Manā dzīvē ir bijušas divas situācijas, kas manu dzīvi ir sadalījušas pirms un pēc. Pirmā situācija bija 18. Gadā, kad manā dzīvē beidzās ļoti vardarbīgas attiecības. Es nonācu slimnīcā un man izgriez daļu nieres. Un otra situācija bija tagad, 23. Gadā, kad es uzzināju savu diagnozi, ka man ir vēzis. Zin kā, man ir bijušas vairākas attiecības, tieši tādas, kad ir pacelta roka, kad nu, es esmu jutusies tāda nevērtīga un iespējams tam dēļ man vienmēr ir bijušas tādas alkas pēc mīlestības. Un es absolūti piekrītu cilvēkiem, kuri saka, ka šādas attiecības ir tām sievietēm, kurām ģimenē tas ir bijis. Diemžēl man tētis bija ļoti vardarbīgs pret manu mammu un es kā bērns to redzēju un to uztvēru kā normu. Tāpēc arī tālākajā dzīvē, kad pirmajās attiecībās bija roku pacelšana, man tas likās, ka tā vajadzētu būt, ka tā ir normāli. Bet tajā stāstā ar manas mazākās meitas tēvu bija tā, ka es ļoti mīlēju to cilvēku. Un es ļoti baidījos palikt vienu un es pievēru acis uz visu to, ko viņš dara. Es esmu bijusi izņaukta, man ir bijušas salaustas ribas. Es esmu bijusi sasista ar telefonu lādētāju, vadu, lai arī es baroju bērnu tajā laikā ar krūtīm, man viss ir bijis zils. Un es viņam vienmēr to visu piedevu, jo es biju pārliecināta, ka es esmu pati vainīga, ka es esmu izprocējusi, kad es neesmu gana laba. Un man ļoti daudz cilvēku brīdināja arī mana mamma, kad tas viss beigsies slikti, kad Ines, tas viss ir jāpārtrauc. Bet ja tu esi finansiāli atkarībā no šī cilvēka, ja tev nav kur aiziet, man diemžēl tajā laikā ar mammu nebija labas attiecības, tad tu vienkārši, nu, tu paliec viens ar tām savām domām un tu cīnies kā vari. Pašvaldības policija pie mums mājās brauc ar absolūtu apskaužamu regularitāti. Un man bija nērti par to situāciju, jā, ka mēs dzīvojam tieši tā, kā mēs dzīvojam. Bet viss pamatā bija alkohols. Un es vēl joprojām uzskatu, ka šis cilvēks, kurš ir man ļoti nodarījis pāri, ka viņš, tad, kad ir skaidrā, viņš ir brīnišķīgs cilvēks, viņš ir brīnišķīgs tēvs, un kā viņš iedzer, tā sākās elle. Tas lūzuma punkts bija jaunais gads uz 18. Gadu. Viņš atnāca mājās, viņš bija ļoti dzērs un cik es pēc tam no viņa tiem vārdiem sapratu, ka viņš manī bija ieraudzījis monstru, kas ir jānogalina. Un viņš arī mēģināja viņu nogalināt, bet paldies Dievam kaut kādā mirklī tas tā atlec vaļā, viņš vai ko es esmu izdarījis un pats izsauc ātro palīdzību. Vai es esmu viņam to piedos? Jā. Es viņam tas piedos, tas ir bijis pirms 6 gadiem, bet 6 gadus es neesmu spējusi izveidot attiecības vairs ne ar vienu vīrieti, jo es vairs neusticos. Nu, man vienkārši bail. Es gribu pasargāt sevi un savus bērnus, ir sevišķi mazāko meitu no tā, ka tas kādreiz varētu atkārtoties. Bet sākums jau bija ļoti, ļoti skaists. Tiešām skaists, man bija brīnišķīgs vīrietis, muskuļots, simpātisks, gudrs. Un kaut kādā mirklī, pēc kaut kāda gada, tas viss tā kā nu, sāka sašķobīties. Bet es arī nevarētu teikt, ka es tur tādu baltu un pūkainu vai dienu, cik mani darījuši pāri. Es arī esmu diezgan neciešam. Bet tas nav iemesls, lai es istu otram. Manuprāt, jau pēc pirmās reizes ir jāiet prom, ko es nedarīju. Jo man likās, nu kā, nu labi, viņš saka, viņš vairs tā nedarīs, ka nu nebūs jau vairāk, bet gāja ar vien trakāk un trakāk. Tā jau nebija ne tikai fiziskā tāda vardarbība, tā bija tāda emocionāla pazemošana. Citu cilvēku klātbūtnē veikalā varēja pateikt, ka tu esi tādu un tādu, pasaties, kā tu izskaties, kā tu nesmuk esi un kā tā cita sieviete ir skaista.
Un tad bija tie pacēlumi, vienu dienu viņš tevi mīl, un otru dienu viņš tevi ienīst. Nu, tā kā nemīl. Un tad tu mēģini kaut kā izlīferēt pa tam visam, pa vidu. Bet pat labam mums ir ļoti neitrāls attiecības. Viņš man ir uzaicinājis savām kāzām, uz kurām es, protams, neiešu. Bet mēs visu mūžu būsim saistīti tamdēļ, kad pie manas auga divas viņa meitas. Es savā prātā sev biju uzbūrus to ideālo ģimenes dzīvi, ka mums ir tētis, kurš rūpēs par bērniem. Un cik es tagad savas saslimšanas dēļ man ir jāapmeklē arī šatad psihoterapeits, lai sakārtotu galvu un vērtības dzīvē, tad mēs atklājām, ka man šī ideālā ģimene, kur es savulaik esmu uzbūrus, kādu es gribētu, man viņa vēl joprojām ir te galvā. Un jā, tēvs ir tas pats cilvēks, tikai es gribētu tā kā no šī ģimenes modeļa izraut sevi, bet atstāt viņu ar meitenēm. Es gribētu, lai viņam ir labas attiecības ar savām meitām. Nevis tā, ka viņš pat nepainteresējas, vai tu skolēs tos bērnus sagatavojis, vai viņi, kā viņas jūtas, vai viņas ir slimas. Vienreiz man bija tāds iekšējais gandarījums, jo man mazākā meita bija saslimusi, un trijos naktī viņš atved zāles, jo es vairs nezināju, ko darīt, nu tāds smokošs klepus. Un tad tur iedegās tā lampiņa tinga galvā, kad tas mazā šūniņa no tā manis izdomātā ģimenes modeļa bija nostrādājis. Nākamais, kas izmainīja visu manu dzīvi pilnībā, nu, es pat labam jūtos kā cits cilvēks, bija 23. Gads. Man vasarā apsārta krūts. Un es neesmu tas cilvēks, kas ies pie daktariem. Man vienmēr ir bijuši citi cilvēki prioritāti, citu cilvēku rūpes, sāpes. Skriešu, risināšu, darīšu. Bērni ir mana prioritāte, viņiem būs viss, cik es spēšu nodrošināt. Es varu strādāt divos darbos, varu strādāt par naktīm. Bet pati sev es vienmēr esmu bijusi pēdējā vietā, jo man taču ir rūpa par citiem. Man apsārta krūts, mums atkal kārtējo reizi ir tā kā jāpārvācas un problēmas vairāk kā vajag, un tu saproti, ka tu netiec ar visu galā. Un domāju, jāaiziet ir pie ārsta, bet nav jau laika, ir vasara, ir mums televīzijā tad darba nav, līdz ar to nav arī ienākumu, un es strādāju vienā portālā, rakstīju rakstus, un ir jāuzraksta rakstu skaits, lai tu varētu nopelnīt naudu, kas man tajā mirklī ir nepieciešama, tu pie ārsta vienkārši neji. Un tad es nu, sāku spētu, man tur nav labi, paliek arvien rozīgāks, un jau krūts galvas paliek tāds nedaudz tā kā balts, un es domāju, nē, pastīšos Google, ko Google man piedāvā, kas man ir, es paskatos, pirmais izmetās, protams, kad krūts vējs. Nē, es izdomāju, man šī diagnoze absolūti tagad neder, man nevajag. Un es sameklēju citu, tur iekaisu, kas, nu, atbild manai gaumē, ka to var izārstēt, kad viss ļoti labi. Un tad septembra beigās, es tā kā aizgāju pie ārsta, pie savas ģimenes daktēras. Un viņi saka, tas, nu jā, ka tas ir iekaisums, bet viņi saka, vai jūs upskundis tā kā čamdat savu krūts. Un es zinu, kā tur hi-ha-ha, un es viņai saku, nu, ko tu daktēras pati sev tur čamdīši, tā pats apaļīgs cilvēks, ko es varu zināt, kas tur ir iekšā. Un viņi saka, nu, es tad pačamdīšu, un es tur vēl nosmējos, ka, nu, jā, man jau sen neviens nav čamdījis, nu, 18. Gadā tomēr izšķīros, un tā vīrieši nav. Un viņi saka, paklau, tev te ir bumbulis, un tad man vairs smiekli nenāca. Nu, tas bija skaidrs, kad ar visu manu ģimenes anamnēs, kad ir pienākusi mana kārta. No vēža nomirs mans tēvs, tēva māsa Anniņa, tēva mamma, mana māsa, un tagad vēzis ir man. Un otrajai tēta māsai bija vairāk dziedzerī vēzis, un paldies Dievam, viņa ir vesela. Un man tētis un māsa nomira 45 gados. Māsa nesagaidot 45 gadu vecumu. Man šogad apritēja 45. Nu, tas man likās tādā maz tā kā uzvara, kad es esmu pārāvusi to kaut kādu posmu, bet man ir jāizdzīvo līdz 46, ko es noteikti arī izdarīšu. Jo tagad medicīna ir gājusi uz priekšu, un es tiešām ārstējos Dieva ausī. Man ir brīnišķīgi ārsti. Par to, ka man viss ir slikti, es uzzināju 3. Oktobrī. Man no rīta piezvanīja dakteris un sacīja, ka ir atnākusi ģenētiskās analīzes, kuras arī nosaka. Vai tev var būt ļaundabīgs vēzis, vai
nu, tā kā prognozē, kas tev varētu būt. Un, protams, viss slikti šajās analīzēs, kā dakteris man tur stāsties sākumā. Viņā klausījos, tur skatos, tur plusi, mīnusi, viņa kaut kādu burtiņu. Vispār neiedziļinājos, es domāju, man taču paveiksies. Nu, man tiešām paveiksies. Un viņš tik jocīgi uz mani skatās, un es domāju, ko viņš tik bēdīgs, jo man vispār negribējās klausīties, ko viņš saka. Viņš saka, viss ir slikti, kad ir ģenētika liecina, ka man obligāti ļaundabīgs vēzis. Un, bet, lai es tur tā kā neuztraucos, kad būs tā ķīmijterapija pēc tam operācija, kad, nu, kad cilvēki dzīvo vēl 10 gadus, es domāju, kā 10 gadu, man tikai 45, tad 55 jau galvā uzmet man Elzai, tad būs 18, 19, nu labi, tad pēc tiem 10 gadiem es varētu tā kā arī nomirt, nu, kad bērns jau ir liels. Un tā bija Elzas svārdiena. Nu jā, un Natālija, mana audžmēta, bija pirmā, kas to uzzināja, kad man ir šī diagnoze, un es neteicu ne mammai, ne dēlam. Es gribēju viņus pasargāt, jo es domāju, nu nekas jau tur baigi trakais nevar būt. Man nebija vispār priekšstata, ko tas nozīmē, ko nozīmē tās ķīmijterapijas. Man pat arī no viņām īsti nebija bail. Es biju, man māsa slimoja ilgu laiku, 5 gadus. Ar onkoloģiju, un es jau tā kā mazliet to visu redzēju, kā tas izskatās, bet es arī, nu, godīgi sakot, tad, kad man māsa slimoja, tad es viņu neapciemoju, man bija no viņas bail, man bija bail, ka viņa aizies, un jā, nu, viņa aizgāja. Un, bet es sev biju izdomājis, ka nē, es tagad par māsu, par mums abām, ka es parādīšu, nu, ka varu to vēzi izcīnīties, ka tas nav nekas tāds. Un tad pienāca kaut kāds mirklis, kad bija jāpasaka mammai, tad es mēģināju pateikt bērnu tēvam, jo es viņam sacīju, kad būs kaut kādi periodi, kad man būs slikti, vai tu lūdzu varēsi parūpēties par meitenēm. Nu, vairāk par mazāko meitu, jo audžmēta ir liela. Un viņš otrā pusē sāka tur pārdzīvot. Viņš teica, tu taču nomirs, es neko negribu par šo dzirdēt, un es viņu liku mierā. Nu, es pat neprasīju. Bet man ļoti liels palīgs tajā visā bija mana mamma. Mana mazā meitene, es neuzināju, kad man ir ķīmijterapijas. Jo tad, kad man bija tās sliktās dienas, pēc ķīmijas paliek slikti 3. 4. dienā, tad mana Elza brauca pie manas mammas, viņas brauca izklēdēties, viņas mana meita pat to neredzēja. Un es esmu ļoti pateicīga tam atbalstam, ko man sniedz mamma tieši. Tajā visā laikā, jo, nu, tu, tev ir tāds tā kā spēks cīnīties tālāk, jo tu jūti, ka tev ir tāds liels atbalsts. Un ne tikai mamma bija tas lielais atbalsts, arī pilnīgi sveši cilvēki man rakstīja, uzmundrināja, un kā es pati tagad smejos, kad noteikti Dievs tur augšā zina, ka Latvijā dzīvo Ines Sup, tāpēc, kad man daudz cilvēku rakstīja, ka viņi lūdz Dievu par mani. Mans bija tik īpaši, es nemāku izstāstīt, cik mīlēti es jutos. Es visu dzīvi nejutos tik mīlēti, kā tajā mirklī, kad bija tās ķīmijas, kad viss šis process notika. Un vēl joprojām es saņemu labus vārdus. Un vienīgais, kas bija tiešām ļoti grūti, tas, ka tu neesi, nu, es esmu pašnodarbinātais, un tev nav tāda finansiālā balsta, man nav iekrājuma, es tur vienu pati mūžīgi tur cīnos, darbojos, tur kaut ko izdomāju, lai tikai visiem būtu, un tu saproti, ka tu pēkšņi nevari, un tev ir slikti, nu, tu nevari pat saņemties, uzrakstīt kaut ko, tu apsēdies pie datora, kaut vai uzrakstīt rakstu, nelielu rakstu, bija ļoti liels grūtības, jo reiba galva, tu apsēdies, tu uzraksti vienu rindiņu, paguli, nu, un tu saproti, ka tu nekāds strādātājs neesi. Un tad es pamodos no vienas ķīmijterapijas un sapratu, kad man kontā ir 3 eiro un ir jādzīvo vēl, nu, 20 dienas līdz algai. Bet daudz cilvēki man bija tā kā piedāvājuši, nu, ka varētu mani atbalstīt, lai es, nu, neju kā traks tur uz darbu ar visām tām sāpēm, sliktām dūšām, ārprāts, ko man darba kolēģi redzējuši. Un, bet viņi mani ir atbalstījuši ar visu to, ka ja tev slikti, mēs vedam tev mājās no rīta, mani savāc, aizved uz filmēšanu, atved tādu pašu atpakaļ. Un es toreiz metu kaunu pie malas, es sapratu, ka es vienu vairs nevaru, un es Facebookā biju uzrakstījusi, ja kāds vēlas man atbalstīt, ieliku savu kontunumuru, man cilvēki palīdzēja, un īstenībā paldiesi katram, kurš ieskaitīja, un zini, cik interesanti bija,
nāca tie ziedojumi pa 5, pa 10 eiro, bija arī lielākas summas. Un cilvēki rakstīja mērķī, ziedojumu mērķī savu pieredzi. Man tikko nomira tētis, bet tu cīnies. Nu, tur bija tā, ka tu skaties un nu, raudi līdz ar tiem cilvēkiem, jo un saprot, ka tu vispār neesi viens. Un es un 21. jūnijā man izoperēju, man izņēma abas krūtis, man ir silikona krūtis pat laban. Un es varēju visu vasaru, pirmo reizi 27 gadu laikā, kopš strādāju, nedomāt par to, kad man ir jāstrādā, ka man ir jāpelna nauda. Es beidzot varēju veltīt laiku sev, es varēju veseļoties. Un tas bija ļoti svarīgi. Nu, tas man deva ļoti daudz spēka. Ir atsākusies 4. Studijas sezona. Un tagad es eju ar tādu vēl lielāku jaudu, nekā vispār kādreiz esmu strādājis. Nu, man ir tāda sajūta, jo man pašai ir sajūta, ka pēc operācijas nepiedzima tā supe, kura saņēma to devu, lai aizmigtu un lai notiktu šī operācija. Es pēc operācijas pamodos pilnīgi cits cilvēks ar citādāku domāšanu, pašpārliecināts. Tāds, kas neļaus vairs sevi apbižot, neļaus apbižot savus bērnus un beidzot iemācīsies pateikt arī nē. Man cilvēki palīdzēja un es gribu kopā ar domubiedriem palīdzēt citiem cilvēkiem, kuri nonākuši tādā pat situācijā. Ir ļoti daudz sieviešu, kuras uzzina par savu diagnozi, kurām no ķīmijas ir vēl sliktāk nekā man bija, kuras vienkārši fiziski nevar pastrādāt, bet viņām ir trīs bērni, viņas ir piemēram solo mammas. Tev ir jārūpējis par bērniem, tev ir jādomā, kā viņi skolai, ko ēst, viss. Nu, vienkārši tu to nevar izdarīt. Un ja tev vēl visu laiku ir jādomā, es nevaru samaksāt par dzīvokli, es nevaru nopirkt ēdienu. Ir sociālie pabalsti, bet ja tu pirms tam esi pelnījis kaut vai to pašu 1000, tu vispār vari aizmirst par tiem sociālajiem pabalstiem. Es zinu tagad, ka Ziedot LV arī ir kaut kāds atbalsts tieši cilvēkiem, kuri pēkšņi paliek bez finansēm. Bet, es kopā ar biedrību palīdzēsim viens otram, mēs rīkosim tādu lielu pasākumu, sauksies cerību uz rītdienu, tieši onkoloģijas pacientu atbalstam, kuras ir nonākuši finansiāli grūtā situācijā. Un tas man ir ļoti svarīgi, tas mani motivē, man ir ļoti svarīga šī palīdzēšana onkoloģijas pacientiem. Varbūt tāpēc, ka es nepalīdzēju savai māsai. Man tagad ir tāds motivators, man gribas izglābt viņas visas. Es gribu, lai visiem bērniem ir veselas mammas. Es gribu, lai cilvēki nebaidās uzzinot šo diagnozi, kad es gribu, lai viņi zina, ka viņi nav vieni. Un kad ir vērts lūgt palīdzību, ja tā ir vajadzība, ka vajadzīga no tā vispār absolūti nevajag kautrēties. Tur neviens nerādīs pirkstu klausies, kāpēc tu tā izdarīji. Ir vienkārši jābūt cilvēkam, un jādara visu, lai izvesļotos. Šobrīd ar veselību ir tā, ka man ir jādzer mērterapijas zāles, ar kurām man ir ļoti grūti sadraudzēties, jo no tā man ir sliktāk nekā no ķīmijas. Bet tā kā man tās ir jādzer, tad es pa nedēļai mēģinu līdz kaut kādam mirklim, kad tev atkal ir slikta duša un tu nespēji pat parunāt un padomāt, tad atkal 4 dienas tu nedzer un tad atkal sāc pa pusītē. Bet es ceru, ka man beigās šīs zāles noņems. Nu, es tiešām no sirds ceru, jo organisms man viņas neņem pretī. Man ir paveicies, jo es slimoju pirmo reizi. Citiem cilvēkiem, kuri slimo otro un trešo reizi, ir medikamenti, kurus valsts nekompensē, kas man liekas absolūti nepareizi. Man valsts ir nākusi pretī. Man ir paveicies ar to, ka šīs zāles viņas kompensē no šī gada maija vai jūnija. Tieši tad, kad man viņas principā sāka kļūt nepieciešams, man nebija par to jāuztrauc. Lai gan pašā sākumā, tad, kad viss šī saslimšana sākās, man doktors uzreiz brīdināja, ka būs jāvērš Ziedot LV, jo būs zāles, kuras es nevarēšu atļauties. Bet man paveicās. Un zini, ar ko man vēl paveicās? Nu, kas ir man tāds ļoti svarīgs brīdis, nu, tev izoperē, nu, tas ir tā kā tāds liels noslēguma punkts, kad tas tā viss pirmā šausma ir garām. Un seko tāda biopsija, kas pasaka, vai tev ir vējas aizgājis tālāk vai nav. Un tās rezultāti ir jāgaida aptuveni 2 nedēļas. Un tās ir mokošākās 2 nedēļas dzīvē, tiešām. Un man kāda onkoloģijas paciente, es esmu tāda onkoloģijas pacientu grupā, kur dalās sievietes,
iespaidos, receptēs, zālēs, sajūtās visur. Man viņi saka, tu datamedā paskatījies, un es nebiju vispār iedomājusies, kas tur arī varētu pastīties. Un es skatos, un ir tas rezultāts. Un tik bailīgi viņi lasīt, vai tev ir vēzis aizgājis tālāk vai nav. Man nav aizgājis. To atvieglojumu sajūtu es nemāku izstāstīt. Tāds milzīgs smagums tev vienkārši aiziet no pleciem, un tā raudājas, ka es tajā brīdī raudāju. Nu, es nekad tā nebiju raudājis, bet tas bija tik milzīgs atvieglojums, ka tu izlasi, kad metastāžu nav, kad viss ir prom, nu, pilnīgi viss ir prom. Bet man nav paveicies ar to, kad man ir vissliktākā vēža forma, un mans vēzis ir imūns pret zālēm. Man pēdējā ķīmijterapija bija absolūti lieka, tā vairāk novājināja manu organismu, nekā spēja kaut ko izdarīt ar manu audzēju. Un izrādījās, ka man ir nevis pirmā stadija, bet otrā, pašās beigās. Bet tas vairs tā kā neko nemainīja, jo tas viss bija prom. Bet tāpat skaitos vēžu pacients. Bet pat labā es sev uzskatu ar visām ērterpijas zālēm, kuras es slikti panesu. Es sevi uzskatu par veselu cilvēku. Bet es domāju, ko es ēdu, man gribās vairāk kustēties. Man ir pilnīgi citādāks dzīves stils, nekā bija līdz operācijai, jā. Un zini, ko es vēl saku? Es saku, ka man vēzis nenāca par sliktu. Tas man sakārtoja ļoti daudz lietas manā dzīvē. Galvu, attiecības ar mammu, pilnīgi visu. Nu tā, kad es saku, ka man vēzis ir nāca tikai par labu. Man bija arī atkarība problēmas, bet tās man beidzās 18. Gadā. Es nožēloju to, ka es neesmu bijusi laba meita savai mammai. Es mammai esmu ļoti daudz darījusi pāri ar savu uzvedību, ar to, kad... Nu jā, es savās nelaimēs viņu bieži vien vainoju un visiem teicu, ka man ļoti slikta mamma. Bet tā nebija. Es neesmu teikusi, lai... Man piedod, bet viņi jau, man liekas, to ir grūti piedot, jo tas jau bija ilgus gadus, un mana māsa bija tā kā mīļāka meita manai mammai nekā es. Un tāpēc, nu, es tāds melnais pīlēns, bet man bija pašai problēmas ar sevi. Mans bērns auga pie mammas, ko man bija pavisam grūti tā kā pārdzīvot. No gada vecuma viņš tur dzīvoja. Viņš ar mani sāka dzīvot tikai tāpēc, ka man vēzis. Jā. Bet zini kā, tā dzīve jau visu saliek pa plauktiņiem. Varbūt, ja es nebūtu saslimus, tad man vēl joprojām būtu sliktas attiecības ar mammu. Kas arī man kā pieaugušam cilvēkam, kā bērnu mammai ir vienmēr bijušas ļoti svarīgas, nu tādas atbalsts. Man ir kā ļoti labi, ka mēs varam sazvanīties, ka viņai rūp, ko es daru, ka viņa tā kā mazliet arī lepojas ar mani. Jā, tas man tā kā ir bijis svarīgi vienmēr. Un es to ļoti nožēloju, kad es esmu zaudējusi tik daudz laika, kaut kādus 20 gadus, vienkārši uzskatot, narcisistiski uzskatot, kad mana mamma ir vislielākais ienaidnieks manā dzīvē, bet tā vispār nebija patiesība. Es ar to centos tā kā noslēpt kaut kādas savas problēmas, kaut kādu savu neizdarību un egoismu. Un tikai tagad to es esmu sapratusi, ka nevis viņā bija vaina, bet manī. Nu, kad es mēģināju ar kaut kādiem meliem izmeloties, kāpēc tu nepiedalos ģimenes pasākumos, es visu laiku vainoju viņu vai izdomāju kaut ko citu, lai tikai man nebūtu jādara, lai noslēptu to, kas patiesībā ar mani notiek. Kad man pašai ir problēmas un par kurām jau parasti skaļi nerunā. Bet zini kā, es zinu, ko varu vēl piebilst tikai. Bet tam visam, nu, ka es pat neaudzināju savu puiku,
Nē, nu, es biju mamma, bet tāda ļoti liela svētdienas mamma. Man pirmajā vietā bija darbs, karjera un nauda. Bet man liekas, man Dievs piespēlēja tāpēc Natāliju, kur saudzina 8 gadu vecumu. Natālija manā dzīvē ienāca kopā ar vīrieti, nu, ar kuru man pēc tam ir kopīga meita. Un tad, kad mēs izšķīrāmies, tad Nata kaut kā sajūtās pilnīgi loģiski palikt pie manis. Un sākumā es arī tur, nu kā, es jau visu laiku piedalījos skolas dzīvē, es gāju uz vecāku sapulcēm, lai gan es viņai nekas neesmu. Nu, tā kā pamāte. Un jā, un tagad jau ir tie 10 gadi, ka mēs dzīvējam kopā. Es viņai biju aizbildne. Un uz šādu soli man mudināja tā kā skola un draugi, kad mēs nevaram dzīvot kopā, jo mēs esam sveši cilvēki, kad beigās tur var sanākt arī nepatikšanas. Es to visu nokārtoju oficiāli, un tūlīt arī tas oktobrī beigsies, Natālijai paliks 18 gadi, bet mēs jau turpināsim dzīvot kopā, jo man sajūtās vispār nav atšķirības. Elza, mans Agnis vai Nata, man viņi visi trīs ir bērni. Tie ir visi trīs mani bērni. Es īstenībā vairāk dzīvoju šodienā. Es nedomāju tā dikti par to vakardienu, kas notika vakar, tas bija vakar, to nevar izmainīt. Es dzīvoju šodienā, un es nedomāju par rītdienu. Nu tā, kad es nezinu, vai tā rītdiena pienāks vai nepienāks, un tāpēc man nav tādu globālu sapņu, tur nezinu par kaut kādiem ceļojumiem vai ilglaicīgu kaut kādu izglītību, ko es varētu gribēt iegūt, jo es zinu, ka man ir tikai šodiena. Nu, tas, ko es izdarīšu šodien, cik man daudz spēku būs, un ar to arī tā kā, ir tie mani sapņi, nu, varētu pateikt, ka ar to arī ir saistīti. Saistīts manas domas un kaut kādu mērķi, ko izdarīt šodien. Zini kā? Es esmu laimīga ar to, ka es varu palīdzēt cilvēkiem. Es vairāk tas sociālajos tīklos tagad sastopam. Es tik tā kā esmu rādījusi visas blaknes, kā ir, ka tu slimā ar vēzi, kad ir tās ķīmijterapijas. Stāstījusi visu, kas notiek, kāpēc operācijas, ko ņemt līdz, kāds ir sajūts. Un mani tas dara laimīgi, kad es tādā veidā ar savu pieredzi varu motivēt citus cilvēkus. Man nāk ļoti daudz vēstules ar pateicības vārdiem, kad, nu, Ines, tu esi tik stipra, un kad mēs arī tur, nu, tā iedvesmo. Es gribu būt iedvesmotais, bet pateikšu to pirmo reizi. Es vienmēr par onkoloģiju stāstu tā, it kā tā būtu vienkārši gripa. Jo arī mana mamma ir tik tu kā, un es negribu, lai viņi redz, kad īstenībā, kad ir slikti, kad ir tas un tas, nu katram jau tas ir individuāli. Bet kopumā man gribās, lai cilvēki zina, ka vēzis nav lipīgs, kad to var izārstēt, un kad vajag uzticēties Latvijas dakteriem, kur neļaus tev nomirt. Viņi pacīnīsies vēl par tevi. Nu, par to es esmu pārliecināta. Un jā, es esmu ļoti laimīga. Man ir brīnišķīgi bērni. Man ir forša mamma, man ir brīnišķīga ģimene, un man ir mana sirds aizraušanās palīdzēt citiem cilvēkiem, kas arī izdodas, un tas ir svarīgi.